Re! Viss ēters ir te! Šodien starptautiskās tieslietu nedēļas ietvaros šeit pat Latvijā un visā pasaulē norisināsies diskusija par starptautiski nozīmīgajiem tieslietu jautājumiem. Dalību šajā starptautiskajā fórumā pieteikuši pārstāvi no vairāk nekā 40 pasaules valstīm. Jā, un gan par gaidāmo diskusiju, gan arī citiem tematiem šorīt saruna ar tieslietu ministru Jāni Bordānu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tieslietu nedēļa ilgs līdz 8. decembrim, bet kas ir tie jautājumi un temati, kas tiks aktualizēti šodienas diskusijā? Jā, patiešām Latvijai tika uzticēta tāda diezgan liela atbildība organizēt un arī vadīt vairāk kā 60 valstu tieslietu līderu sanāksme. Tā notiks attālināti, bet sanāksmē piedalīsies gan tieslietu ministri no vairāk kā 20 valstīm, ļoti dažādām valstīm. Un tiks risināti vienlaikus globāli jautājumi, jo ņemot vērā, ka tiešām pēc statistikas, kas ir konstatēta īpaši pēdējos gados, arī ar Covid saistīts, bet ne tikai, apmēram divām trešdaļām pasaules iedzīvotāji tomēr nav pieejams tāds taisnīgs tiesiskums. Un arī tajās valstīs, kādās attīstītās, kādā mēs pieskaitam arī sevi Latviju, vienmēr ir vietējās mūsu tieši lokālajā izaicinājumi dažādi, un tie ir gan atšķirīgi, gan līdzīgi. Pārsvarā tie ir līdzīgi jautājumi visām valstīm, un vietējā mēroga, teiksim, tādi izaicinājumi. Nu, tie ir par sabiedriskā līguma atjaunošanu, par sabiedriskā līguma starp sabiedrību un valsti, kad faktiski pienākumi ir abām pusēm. Valstī ir jānodrošina taisnīgs un tiesisks pakalpojums no savas puses, nodrošināja šo tiesiskumu. Savukārt pilsoņiem, nu, jāsaka tā, arī ja sabiedrība nav neiecietīga pret dažādām parādībām, ieskaitot korupciju, tad arī šis appusējais tiesiskums var nepastāvēt. Un tādi globāli jautājumi, kur katra valsts stāstīs, kā viņi konkrēti savās valstīs to risina. Un šodien būs, piemēram, viens no paneļiem, ko vadīšu es, kur piedalīsies gan Itālijas tieslietu ministri, gan pārstāvi no citām valstīm. Varēs viņi arī sniegs savus piemērus, jo, kā mēs redzam, jautājumi patiešām tādās valstīs ar vienu nebeidzās. Jūs minējāt taisnīgs tiesiskums. Kā tad ir mūsu valstī, mums tie izaicinājumi vairāk, lai to sasniegtu? Mums ir savi ļoti specifiski izaicinājumi, kas ir, nu, es teikšu, vēl tomēr ar vienu ir bijuši turpinājušies no transformācijas pārējais perioda laikiem. Nu, piemēram, tādas parādības kā dažādu veidu karteļi, kas kavē godīgu konkurenci un nenodrošina tiesiskumu un taisnīgumu visiem tirgus dalībniekiem, ir globāls jautājums, un mums tas ir ļoti lokāls un ļoti aktuāls jautājums. Un viena no lietām, ko mēs no savas puses uzsvērsim, ka ir svarīgs starpdisciplināra pieeja jautājuma risināšanai. Nu, kā piemēram, kārtaļu gadījumos ir svarīgi, ka nevis tikai tiesa risina jautājumu. Nu, jo varbūt līdz tiesai šis jautājums vispār var nenonākt. Ja nestrādā tādi instrumenti kā konkurences padome, iepirkuma uzraudzības birojas, un ja nestrādā, protams, arī paši tirgus dalībnieki, kas neiesaistās. Un, protams, atkal no otras puses šis līgums ir, ka valdībai ir jānodrošina konkurence tādā veidā, ka tirgum jābūt pietiekam atvērtam, lai tajā varētu ienākt arī globālie spēlētāji, un savukārt Latvijas spēlētāji varētu iet uz ārvalstīm, un tādā veidā mēs pelnīsim visi. Nu, ko, lai tiešām ražīgas diskusijas gan šodien, gan arī atlikušajās diskusijās tieslietu nedēļā par citu aktualitāti COVID-19 izplatību mūsu valstī. Šobrīd, kas ir tie scenāriji, pie kā valdības strādā, jo tomēr situācija ir trausla? Mēs jau ziņās stāstījām, ka vakar ir konstatēti arī divi šie omikrona varianti mūsu valstī, kas ir ievesti ieceļotājiem no Āfrikas. Vai ir iespējams, ka decembra riskiņā, teiksim, nāks pastiprināt kādus noteiktos ierobežojumus, varbūt tieši pretēji, varbūt kaut ko jau mīkstināt? Jā, tieši tas jautājuma viens no aspektiem ir tāds, ja man šobrīd uzdod jautājumu, tad es varu teikt, ko mēs runājām pagājušajā nedēļā, bet situācija, kā jūs minējāt, mainās. Un parādās jauna varbūt tās fakti, varbūt situācija uzlabojas, varbūt pasliktinās. Un nu, mūsu valdība ir, manuprāt, spējusi būt elastīga, lai ko sabiedrība neteikt varbūt no ārpus un neteikt, ka mēs daudz sarunājamies un nevar pieņemt lēmumus. Te ir arī otrs aspekts, ka tas, ja 13 valdības locekļi runā un iesaistās diskusijās, nevis vienkārši noklausās ziņojumu un nobalso,
Tas nevienmēr nozīmē, ka nevar lēmumu pieņemt, bet nozīmē, ka ir 13 nu, teiksim, viedokļi, 13 idejas, un svarīgi ir tās veiksmīgi līderiem salikt kopā. Par ko mēs runājam? Par ko mēs runāsim? Mēs saprotam, ka šobrīd ir jāturās pie tā procesa, ko mēs esam iesākuši ļoti veiksmīgi, man liekas, ka nodrošināt tiesības vakcinētajiem mums, un tādā veidā arī motivēt un veicināt vakcinācijas procesu. Tas šobrīd notiek, tāpēc mums ir jāpadomā gan par ekonomiku, gan arī par tādām lietām, kas cilvēkam ir ļoti svarīgi psiholoģiski nepieciešams un viņu darbam. Un tas ir, un tā ir, un tur ir gan ekonomiskie jautājumi, gan reliģisko organizāciju jautājumi, gan bērni ar skolām. Un tāpēc mēs neskatāmies ļoti tā plakani, visu aizslēgt vai visu atvērt. Un, protams, nāk virsū arī brīvdienas, un cilvēki no vienas puses pieprasa nu, arī iespējas tomēr, iegādāties kaut ko, kaut kur arī atpūsties. Un es domāju, ka mēs šos jautājumus līdzsvarosim. Gan būs iespējas no ekonomiskajai aktivitātei ar nolūku citstarp samazināt tomēr šos budžeta izdevumus, mūsu nodokļu izmaksas uzņēmumiem, kuri varbūt nemaz viņu vispār nebūtu strādājuši. Ir, teiksim, kaut kāds skaits tādu uzņēmumu, un mēs viņiem maksājam vienkārši. Varbūt uzņēmumu teikt, ka mēs esam gatavi nodrošināt visas pandēmijas epidemioloģiskās drošības aspektus, un viņi var pelnīt naudu, lai mums nebūtu pienākums tomēr nu, pārspīlēt izmaksāt šos pabalstus. Jā, nu skaidrs, tā situācija mainās, bet ja mēs pieskaramies 11. janvārim, tas ir datums, līdz kuram šobrīd ir spēkā ārkārtējā situācija, vai ir konkrēti skaitļi, teiksim, uz papīra uzrakstīti, ka pie tādiem un tādiem saslimstības rādītājiem, tad jā, mēs pēc 11. janvāra šo situāciju vairs nepagarinām, vai gluži pretēji pie tādiem un tādiem mēs viņu pagarinām? Jā, es domāju, ka mēs skatīsimies šajā brīdī, nu tā nostāja, kā es to vismaz arī saprotu, jo tiešām varbūt var piedāvājums nākt no premjera vai veselības ministrijas cits, ka tomēr mēs skatīsimies elastīgi. Un tajā brīdī, kad būs 11. janvāris. Un ņemsim vērā nevis sausi kādu ciparu, bet arī kāda ir situācija ar drošību un sabiedrībā. Tas tā vismaz līdz šim ir bijis. Nu, mums liekas, ka tas ir tā darbojies, jo, ja mēs salīdzinām reģionālā griezumā, tad Latvija ir līdzīga situācija, kā Lietuva un Igaunija. Neskatoties, ka ir nedaudz dažādi režīmi. Jā, nu, ko sakosim līdz valdības lēmtajam. Latvijas cietumos līdz gada beigām pagarina epidemioloģiskos ierobežojumus, bet Jelgavas cietumā arī karantīna. Šobrīd tieši Rīgas centrāla cietumā vēršas plašumā saslimšana ar COVID-19. Kāda ir jūsu aktuālā pieejamā informācija par šīm situācijām mūsu cietumos? Ja, protams, tā situācija nu, man ir pilnībā monitorē, ja viņi pastāvīgi, un patiešām ir ieviesti karantīna, ir ieviesti visi pasākumi, visi ieslodzītie atrodas vienādā situācijā, un nu, kas saka, daži ir atsaucīgāki, daži neatsaucīgāki, mums ar to jārēķinās. Jā, bet runājot par šo atsaucību, kā tā var būt? Nu, teiksim, ko nozīmē šī atsaucība cietumā? Cik daudz mēs vispār no ieslodzītiem šobrīd ir vakcinēti pret COVID-19, lai saprastu to kopējo ainu? Cik daudz ieslodzītie un cik tad procentuāli ir vakcinēti? Jā, procentuāli vakcinēti ir vairāk nekā puse. Mēs arī regulāri testējam, bet darbinieki, piemēram, praktiski visi ir vakcinēti. Kā saka, ar sabiedrībā kaut kādu relatīvu nelielu skaitu izņēmumiem, kuriem arī tiek piemērots viss šis process tātad, par darbu uzteikumu un tam līdzīgi. Un mēs domājam, mēs varam teikt, ka tā situācija, patiesībā sakot, ir diezgan drošāka nekā sabiedrībā ārpusē kopumā. Jā, bet jūs mērējāt, ir šie testi, un piemēram, mums ir, piemēram, no 30. līdz 1. decembri tests atteicās nodot 188 ieslodzītiem. Jā, bet mums ir ap 3000 ieslodzītiem kopumā, tā kā tas šis procents viņš ir, mēs nevaram arī ieslodzītajiem, mēs nevaram piespiedu kārtā nu, gan vakcinēt, gan testēt, testus uzdot, bet, kā es minēju, šis skaits, kad ir atteikšanās gadījumu, viņš ir kopumā mazāks nekā sabiedrībā vispār. Un mēs, protams, arī nosakām, kuri, ja ir kāds, nu, piemēram, ir saimnieciskais personāls, kur ieskaitot arī kādas atsevišķas ieslodzītos, kuri piedalās šajā procesā, tad viņi nevar veikt nekādas darbus, ja viņi nav vakcinēti. Un tamlīdzīgi šie pasākumi tiek nodrošināti, kā es minēju, un uzliesmojums viņš ir salīdzinoši līdzīgs, kā tas ir ārpus cietuma. Kā ar balstu vakcīnām, vai tās arī saņem tiem, kam pienāks? Jā, tieši tā. Mēs, protams, cietumā arī uz visiem cietumniekiem attiecas tie paši likumi, kas ir ārpus sabiedrības, tieši tās pašas tiesības, un tās vienlīdzīgi visiem tiek nodrošinātas.
Jūs nesen bijāt arī darba vizītē Liepājā, jaunā cietuma teritorijas apsekošanā. Kāda situācija tur ir, pat laban, kā projekts virzās? Projekts virzās tieši tā kā ir ieplānots. Mums šobrīd notiek, ir bijusi izsludināta pieteikšanās konkursam. Mums ir pieteikušies, sākotnēji bija trīs tad, kvalifikāciju izturēja divi, un 14. Janvārī viņi sniegs savu piedāvājumu. Un atbilstoši mūsu noteikumiem, kādā veidā mēs veiksim šo iepirkumu, tad turpināsies sīkākas sarunas ar katru no pretendentiem, lai sarunu procesā mēs panāktu izdevīgākos valstī lētākos un efektīvākos arī vienlaikus risinājumus. Un tā kā process notiek šodien labi. Projekta termiņš kopējies? Nu, mums ir 25. Gadā būtu jābūt gatavam šim projektam nekas neliecina, ka tas tā nevarētu būt. Es domāju, ka savā ziņā šie cenu kāpumi un kritumi sakrīt arī ar mūsu plāniem tajā ziņā, ka tas kāpums ir noticis. Un tas, ka mums nav jāsāk nekavējoties, piemēram, šogad jau kaut kādu būvdarbi, nu, mēs skatīsimies, iespējams, ka tās cenas arī regulēsies un mēs varēsim teiksim, ļoti efektīvi panākt šo rezultātu. Tiešām mēs jau esam sākuši atmežošanas darbus, negaidot, teiksim, ka vispirms būs pieteikumi, vispirms būs līgums noslēgts, un tad kaut ko sāksim darīt. Bet kā ar izmaksām? Un tās izmaksas arī mums ir ļoti labi sanācis, ka mēs saulaicīgi esam sākuši šos plānošanu. Ja, piemēram, par atmežošanu runājam, mēs sarīkojam konkursu, un tur pieteicās Ogres tehnikums un tehnikuma audzēkņi vienlaikus par ļoti samērīgām un labām cenām, ļoti kvalitatīvu veic darbu, un vienlaikus viņi arī mācās. Tā kā mums ir gandarījums no visa tā procesa. Protams, tur būs arī darba vietas arī citiem Liepājā. Jā, nu tik tā skaidrs ir pagarināts, es starp citu pieteikšanās termiņš atklātā konkursā uz ieslodzījumu vietas pārvaldes priekšnieku amatu. Kādēļ ir pamats, kādēļ pagarināts vai ir pamats bažām, ka nu, neizdosies konkursā atrast? Nē, konkursā izdosies atrast. Iespējams, varbūt no sākuma, kas valsts kancelēja rīko šo konkursu. Mums bija arī sarunas ar valsts kancelējas vadītāju, kur sākotnē tā iemenēs, vai būs pietiekami daudz un pietiekami nu, tādi varbūt jauni iespējami dalībnieki konkursā. Un likās, ka būšot, bet nu, lūk, izrādās, ka prasības ļoti specifiskas un diezgan šaurs varbūt šo aptaujāto loks bija, kas varēja pieteikties līdz ar to. Mums pieteicās mazi cilvēki un mēs gribētu lielāku izvēli. Es domāju, ka piestrādājot nu, tā kā konkursa vadībai pie šī rīkošanas mēs varētu atrast. Un vispār es arī aicinu cilvēkus, kas redz sevi iespēju, varbūt tādi, kas ir strādājuši militārā dienestā, kas ir bijuši karavīri misijās. Varbūt kas ir labi menedžeri un ir gatavi apgūt arī šo juridisko darba specifiku. Ja? Mums konkursa noteikumos mēs nelikām ļoti šaurus un ierobežojušus noteikumus, lai vispirms tiešām aptvertu cilvēkus, kas ir spējīgi parādīt sevi. Nu, kā saka, ja 5 gadus novadīt un tieši tagad ir reformu laiks ieslodzījumu vietās, kā jau iepriekš redzējāt. Ja? Tād, es domāju, ka ar tādu CV, jebkurš menedžeris pēc tam varēs dabūt darbu arī pasaules mērogā, jebkurā vietā. Un tas ir izaicinājums, un es aicinu to pieņemt. Jā, un pavisam īsi noslēgumā, vai jūs atbalstāt valsts ministra amata izveidošanu, ko prezidents? Jaunā konservatīvā partija ir ziņojis, ka mēs neatbalstām, ka šādu likumu mēs visdrīzāk izteiksim savu viedokli un pamatosim, kāpēc. Mēs piekritām, ka viņš, protams, tiek izskatīts nu, normāli kā likuma projekts, bet jaunā konservatīvā partija skatās, un pirmkārt, mēs esam gājuši uz to, ka valsts aparāts ir jāsamazina. Šis ir pretējā virzienā. Otrakārt, nu, iemesli daudz. Vienu minēšu. Ziniet, kā ir, ja tev uztic vienkārši vienu lietu tev, un tev ir liels amats, es domāju, ka tur ir arī kārdinājums to darbu nekad nepaveikt, jo tiklīdz tu esi paveicis savu to misiju, tā tevi atlaiž. Un tāds, tas varbūt ir humors, bet tādas lietas ir pieredzētas. Ir jāstrādā ministriem. Turklāt ministriem ir jāstrādā efektīvi un jāatskaitās par to, ko dara. Un mūsu virziens ir starpdisciplināra sadarbība. Daudzas visas ministrijas strādā pie konkrēta jautājuma. Ja to profesionāli dara, tad to var izdarīt. Nu ko, šobrīd gan teiksim paldies par sarunu, lai veiksmīgs dienas turpinājums. Jā, paldies jums. Par aktualitātēm valstī šorīt sarunājāmies ar tieslietu ministru.